Un es ceru, ka pēc nākušās dziesmas neviens neaizmigs, jo šo dziesmu brīvajā izvēles nedēļā izvēlējās nākušā dalībniece. Ajā, žūžu, āča bērni, ciet zemenē! Ļoti spilgti atmiņās tās reizes, kad mamma mums riktīgā brālis aritināja gultiņā un dziedāja. Un jā, katram bērnam ir vajadzīgs tas, lai mamma dzied šūpu dziesmu. Jums jau tāda iespēja nebija. Es šeit no šīs puses skatoties, es redzēju, ka lācis aizmīga. Bye, bye. Cik no jums aizmīga? Nē, nu, bija jau labi.